Atliek vien piebilst, dargie bērni, vai jums jaukas brīvdienas? Katru gadu mamma un tētis apspriežas, kurp doties brīvdienās. Rāmāk, bērni, tik bez teikas. Lai jaukas brīvdienas. Marī Edvīž, vai tu ņem Nikolā karakuļa turīgo kapteini sev par vīru? Jā. Dargā Marī Edvīža, es ceru, ka tu brīnišķīgi atpūties. Laiciņš šeit ir jauks katru dienu. Drīz doskaidrosies. Jā. Tētis par šīm brīvdienām ir sajūsmā. Šis čemodāns nu gan ir smags. Man te ir šādi tādi jauni draugi. Tās nenieka nesāp. Mēs ar draugiem spēlējamies, strīdamies un igņojamies. Piedodiet, vai drīkst no jums aizņemties sāli? Varbūt arī sinepes, piparus? Nē, paldies. Varbūt vēl arī Elzas olotringu piedāvā. Vai šeit pirmo reizi? Jā. Skat, cik viņa apburoši. Tad jau drīz jāsvin kāzes. Dārgā Marī Edvīža, mūsu mīlē draud briesmas. Darīšu, ko spēšu, lai izjauktu šo baiso ieceri. Viņa jāpiespiež aizbraukt. Tā ir dušas caurule, bet tā ir novada caurule. Ieliksim viņu gultā čūsku. Mana pacietība ir sīkusi. Tu mani nobiedēji. Paļaujies uz mani. Mazā Nikolā brīvdienas. Jums jāapzvēr, ka neatklāsiet maniem vecākiem to, ka tā bija mana ideja. Zvēram pie savas dzīvības.